kas notiek knābi un kā tā vienkārši var pazust valsts noslēpumu saturošu dokumentu? Kā var no knāba seifa pazust nauda, kura ir kratīšanā izņemta, ielikta seifā, kura pieder nevis valstī, bet kura ir tikai nu, glabāšanā. Un to naudu pazūt no seifa nauda, tā kā bez nevar pazūt slepeni dokumentu. Es jau jums stāstīju. Man izņem piezīmu grāmatu, pēc tam pietiekam raksta, ka es tiekos ar zīlnieci, bet man rakstīts tur konkrētā dienā, tur 12. Zīlnieci, bet tā ir nodaļas vadītāja. Tad, bet izņemtais dokuments ir slepens, saprot, tas viņš attiecas tikai, drīkst ar viņu liekoties tikai izmeklētājs. Bet viņš nonāk pie šitiem te pietiekumu. Nu, tāds tas, nu, tā ir, viņa, kamēr vadīja šitas te, sākot jau no Loskutova laikiem, tā ir politiska organizācija. Tas ir vienotības, vienas spārna, teroristiska organizācija, lai terorizētu politiskos pretiniekus. Un savējos piesaka. Nu, tie viss tās, tā kā, nu, tur pazūdas. Šitas jau ir tāds pats slepenis dokuments bija. Tikai grāmata tā bija par šito te, par 11. Gadu. Nu, zīlniece. Normāli. Bet Streļčenikam neļaus ar to visu tik galā. Es jau redzu, kā te kampaņa notiek.